Rīga 2014. Salgriežu dienas grāmatā. Salgriežu dienas grāmata šeit Latvijas Radio 2 ir sākusi skanēt jauniešu folkloras ansamblis Kokli. Ir klāt ir arī Reinis Druvietis, kas ir pasaules Salgriežu festivāla tā kā kurators. Sveiks, Reini! Sveiciens! Jā, ir arī Koklas vadītāja, Koklas mamma Dīna Liepa. Sveika, Dīna! Jā, labdien! Un par šo te festivālu parunāsim, un ne tikai parunāsim, bet arī tās dziesmas, kas skanēs vismaz divas. Mēs šeit noklausīsimies Latvijas Radio 2 tiešā ēterā, meitenēm tās izpildot dzīvajā priekšnesumā. Tās arī būs tajā festivālā dzirdamas? Noteikti, jā. Tāpēc mēs tā izmēģinām. Vai tad koklē būtu jāiesildās? Cik gadi ir mēģināti? Nē. Mums ir liels prieks aicināt visus lielie Rīga 2014 saulgrieži, kas notiks Meža parkā, un tad ir jau jums stāstīts par Lec saulīti, par alus parādi, par lielo gada tirgu, par ko tik vēl ne, bet mums tas prieks un tā laime ir sarūpēt šos pasaules saulgriežu festivālu, kas tiešām arī atbildīs tai Rīgas karnevāla līnijai, un varbūt ir tad jāsaka, Dina būs tā, kas atklās šo programmu ar kokli. Abas divas dienas programma būs vienāda, gan 21. gan 22. jūlijā. Un mums ir paredzēts dažādas meistardarbnīcas, gan bērniem, gan vainagpīšanu. Kā tad mēs sāksim to līgošanu? Varbūt tu var saintriģēt vai kaut kā pastāstīt, ko tad kokli laiks noglītu tur darīs? Jā. Tu jau pareizi teici pasaules saulgriežu. Principā mēs tās pasaules saulgriežus arī tādus centāmies sameklēt līdzības, kādas ir pasaulē ar citām tautām saulgriežu svinēšanu. Un tad mūsu uzdevums, mūsu mērķis ir iziet cauri tiem rituāliem, tiem ritiem, kas tad jāņus sagaidot, jāņiem gatavojoties un jāņu norisēs, kas ir tie svarīgākie. Un tos tad mēs ar dziesmām darbošanos un parunāšanos arī centīsimies Rīgas viesiem, iedzīvotājiem un vispār visu Meža parka apmeklētājiem piedāvāt. Bet, Dina, tur būs arī, teiksim, iespēja arī tiem skatītājiem un dalībniekiem, kas no malas būs, tā ka piedalīties tajos visos rituālos kaut kādi. Protams. Robert. Mm-hmm. Ar ko tad mums kokli ir tik zināma? Taču ar dančiem, ar dejām, ar spēlēm un rotaļām un iesaistīšanu. Un tādā ziņā, pirms es par tām astoņām valstīm vēstīšu, tad ir skaidrs, ka tur uz vietas vēl bez koklis visām dančiem mums ir tātad mīļa aicināts uz sešām lielām meistardarbnīcas nojumēm, kur vienā būs meitu un sievu vainagu pīšana, otrā būs vīru kroņu un tādu ziedu brošu veidošanas darbnīcas. Bērni ir mīļi aicināti uz tādu jāņu grabuļu veidošanas darbnīcu un treidiviņu ziepju vārīšanu, kas jau tāds maģiska lieta. Tad būs arī ar tādu patīkam ar vairāk saules Endiju Bērziņu un Lienu Sondoru tieši jāņu siešana ar video. Atsevišķa telts jāņu siera siešana, jā, ar visu rutu. Un tad atsevišķa būs tā kulinārijas telts, kas ir veltīta vispār pasaules kulinārijām tradīcijām. Un tad tieši kokle laiks noglīta ir tie, kas savienos šīs dažādās valstis, apdziedās, aplīgos, iesaistīs un izveidos no tā to kopējo skatu. Tā kā jānāk laicīgi, lai mēs neaplīgojam, tur neapdziedam tos. Jā, un tāpēc jau var nākt arī abas dienas, jo skaidrs, ka aplīgošana divas dienas jau vienā nesanāks. Noteikti, nē. Bet par to, kā sanāks šodien, to mēs varētu tagad tūlītās pataka pamēģināt, vai ne? Jā. To pirmo labi. Dziesmu. Tā dziesma jāpiesaka. Droši vien ir. Visi līgo teksti, visu Jāņa dziesmu teksti principā atspūguļo Jāņa norisi. Ja? Tā kā es nepieteikšu, jo pirmie vārdi jau ir tas pieteikums. Mēģiniet uzminēt. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Līgo
Jā, nu šitais ieraksts jau bija tāds, ka pilnīgi ņem un uzreiz diskā var izdot. Jā, Reini, tu jau varat gribēt tagad dziedāt, bet es tev tomēr nedevu vārdu, jo tev vairāk jārunā jāpietaupa sevi runāšanai. Tā ir taisnība, es bet nu, cerēju, kokla ir mana lielā mīle. Otrajā dziesmā. Jo pērnie Jāņa mums kopā nosvinēti un Laila un Katrīna un visi kopā. Jā, tā kā man prieks, ka arī tos pasaules saulgriežus iegriezīsim un būs arī tā nakts balle Rīga griežas dejā, uz kur ir aicināti arī tātad 220 pasaules saulgriežu dalībnieki no 7 valstīm, ja neskaitam Latviju. Un nu, tā programma tiešām abas divas dienas ir jauka, tātad sākam 12. Ar aplīgošanu, ielīgošanu, tad lēnam karnevāla principam mums ir Indija, kura parādīs savus krāšņos tērpus. Nu, un tās Indijas tradīcijas ir tas, ka viņiem tā saule jau ir karsta un viņu vairāk pavasarī godina. Nu, un to arī klausīsimies. Tad nāk Vācija, un tas ir arī tāds kontrastu princips, ir Brēmenes lielais rāds koris ar 80 cilvēku sastāvā, kas dziedās dziesmas par gaismu. Pēc tam mums sākas tāds tradicionālais bloks, kad mums ir Igaunija, Maķedonija un Rumānija, kas brauc ar aptuveni stundu garām programmām, ar dejām, dziesmām, instrumentiem, daži tur arī visi kaut kādu soli pārsteigumus, ko tur rādīs, kā dejos, un tam visam pa vidu ir arī mūsu pieteicēji, 21. Ir prieks, tas būs Māris Grigalis, un 22. Tas būs Valters Krauze, kurš vēstīs par šo te valstu tradīcijām, un kā jau minēju, tas būs kopā ar vairāk Sauls, Endiju Bērziņu un Lielnu Sondoru, kas būs sagatavojuši visādus gardumus, kas nu kurai valstī tajā laikā ir aktuāls. Nu, un tā tradicionālā cikla tāda beigās mums ir divas valstis, kas nāk ar mums negaidītajiem, bet tiešām jaukiem piedāvājumiem. Un viena ir Gruzija, kuri svin svēto jūra dienu, un tiem zjāņiem arī viņiem savs tāds skatījums, un viņi ir atsūtījuši lielo īsto Tbilisi jazz bandu, 30 cilvēku sastāvā ar vokālistiem, kas spēlēs saulaino Gruzijas džezu mūziku divos setos. Un pašā finālā ir Tato Morenko ar Via 40 grupu no Kolumbijas. Un tie nu arī ir tie, kas mēs droši, ka finālā iegriezīs, parasti dejo, visi dzīvo līdzi. Un nu, lai Dievs dod mums tajos 9:30 tiešām skaisti pabeigt, lai pēc tam visi tie, kas ir iegādājušies biļetes, tiktu uz Lec Saulīti 10:00. Laurēna, un vēl viena lieta, mēs esam tā kā nedaudz piemirsuši, mēs esam izstāstījuši par visām ārvalstu grupām un tā, bet mēs neesam iepazinušies ar meitenēm no Koklis, lai nu katra tagad varbūt pastāsta, nosauc savu vārdu un to instrumentu, ko spēlē un ko spēlēs. Ar Koklu sākam? Nu, varbūt to Koklu, man liekas, vajag Dinai arī pateikt, ka ir tā, kāda bilde? Tato bilde ir, jā. Tato Marenko, kas ir mūsu latīņu perkusijas zvaigzne, kas spēlē ģitāru un dzied, jā, to mēs visi gaidām. Kokli jau ir liela, un cik es zinu, tad Kokli mums būs visi 40, kas dziedās Dinai. Bet vismaz Dina. Tās, kas ir atnākušas, vai lai pateicībā ne? Vajadzētu tomēr vārdus kaut kādus pateikt, zin. Jā. Dina. Nu, es spēlēju Kokli, esmu Līna. Mani sauc Egi, es spēlē švijo. Es esmu Suna un es esmu vokāls. Jā. Labdien, esmu Linda un spēlēju blokflautu. Mani sauc Laila un es spēlēju mandolīnu. Izcili. Es esmu Liena un spēlēju violu. Un tad spēlējam arī kādu dziesmu noslēgumā. Reini dziedās? Vēl jau viņas visas arī dzied tās, kas spēlē, ja pa vidu atļauj. Protams, ar prieku. Jo dziesmām jau tas foršums, ka var dziedāt visi līdzi, un arī meša parkā tā būs jādara. Tieši tā. Tad tev, Reini, jādzied arī par mani, jo es neņemos šeit dziedāt uzreiz. Jā. Ņemsim apakšas, tieši tā. Trīs dieniņas saule tek kā līgo,
zoliņa līgoa, līgoa, kur Janīša broda vieta līgoa, līgoa. Zem kuplā ilo zoliņa līgoa, līgoa, tur Janīša broda vieta līgoa, līgoa. Skaisti, un Reini, mēs esam vienīgie, kam šeit ir brīvas rokas, mēs varam arī aplaudēt, vai ne? Un tad uz tikšanos nedēļas nogalē. Un es visiem atgādinu, ka visi pasākumi, izņemot lecaulīti, ir bez maksas, tā kā droši nākat vienu vai otru dienu.